Tieši šodien, Ukrainas neatkarības dienā, Rīgā sāksies un līdz 29. augustam turpināsies projekts Brīvības rezidence. Tā ietvaros Latvijas un Ukrainas mākslinieki caur radošo procesu centīsies rast atbildes uz jautājumiem, kas ir brīvība, kā to sasniegt un kāda cena par to jāmaksā. Bet, lai pastāstītu par pašu projektu, mums studijā pievienojušies tā autori Gundega Skudriņa, arī pirkstu bundzinieks Riks Fets, jeb Rihards Fedotovs un arī projekta vadītājs Toms Veiss. Labrīt! Labrīt. Ja nu ieskicējiet šo ideju nedaudz plašāk un uzreiz droši vien var ir vērts arī pieminēt tos māksliniekus, kas tajā piedalīsies un kas pārstāvēs. Jā, nu ukraiņu kolēģi mūs sameklē paši agrā pavasarī un patiesībā sakot projektam ir ļoti daudz mērķu. Viens no tiem ir, protams, stāstīt par brīvību, kas ir svarīga absolūti visām nācijām, katram cilvēkam, bet otrkārt viņi vēlas pievērst uzmanību Eiropas tam, ka viņiem notiek jaunas identitātes meklēšana, pārdzimšana un laust iesīkst stereotipus un, protams, māksla un kultūra ir tas veids, ar kur ļoti veiksmīgi to ceļu doties un iet un stāstīt un pie tam vēl paralēli tam visam arī vākt ziedojumus karā cietušiem cilvēkiem psihosociālās reintegrācijas programmai, jo gala rezultātā no šiem kopdarbiem mākslas tā būs starptautiski izsoli, kurā jebkurš varēs iegādāties un atbalstīt šos karā cietušos un tāpat laikā mēs arī rādam šo ceļu un atgādinām, ka pie kara šausmām nedrīkst pierast un nedrīkstam izlikties ar acīm ciet, ka tas viss nenotiek. Mākslinieki par to reflektē, darbi ir ārkārtīgi interesanti, jo, nu, piemēram, diemžēl šais kara raķets tiek elektroniskā mūzikā integrētas, tad mākslinieki zīmē audumus sabombardētās mājās, sūta audumus Latvijas modas mākslinieki to rada tērpos ar Latvijas aizsargzīmēm, radot šo divu kultūru sinerģiju un saplūšanu vai teiksim horeogrāfijas mākslā dejotāji dejo Kijevā, latvieši dejo šeit un rada kopdarbu ar video mākslu. 10 dažādi mākslas žanri pārstāvēti, kuros ir horeogrāfija, gastronomija, instalācijas, gleznošana, ļoti daudz dažādu veidu darbi ārkārtīgi interesanti, jo, teiksim, arī mākslinieks, kurš nevar izbraukt no Ukrainas, viņa ideju aizbraucot valstu robežā īsteno latviešu mākslinieks, un tas viss notiks tagad 6 dienas Rāds pasāžā. Jā, kā Gundega minēja, programma ļoti plaša un ļoti daudz mākslinieku, un mēs to visu atklājam jau šodien. Šovakar ar Lugas lasījumu bagāžu stāsti īpašā vietā Rīgas domas sēžu zālē. Netipiska vieta Lugas lasījumam, pēc tam arī brīvības nakts, un tad jau turmāk Tās dienās mākslinieki radīs savus mākslas darbus, viņi noslēgs šo te finālu procesu un viņi darbi par brīvību būs tapuši. Mēs visu apmeklētājs gaidīsim īpašās ekskursijās caur mākslas darbiem, kuras vadīsim mēs paši latviešu, angļu un ukraiņu valodās. Pastāstīsim, kas tad ir svētījums, ko mākslinieki ir iekodējuši savos darbos. Un pašā noslēgumā 28. un 29. augusta vakaros mēs gaidīsim uz gastronomisko performansu Brīvības cena, kur arī visi šie mākslas darbi rezultēsies un tiks parādīti. Es saprotu, ka ne tikai tiks parādīti, bet arī viņas būs iespējams iegādāties. Un kas tālāk notiks ar šiem līdzekļiem? Jā, vienmēr sakot, visi, jebkura šīs mākslinieckās izpausmes rezultātā top darbs. Šis darbs nonāk internetu platformā starptautiskā izsolē, ko mums palīdz izstrādāt arī lietuvieši, jo šis kopējais projekts patiesībā ir starptautisks projekts, kur pirmā sērija norisinās Latvijā, tālāk tas ceļos uz Baltiju, Igauniju, Lietuvu un tālāk uz Skandināviju. Un caur ziedot LV visa naudiņa nonāk psihosociālās reintegrācijas programmai, karā cietušo atbalstam. Tā kā mākslinieki rāda savas sajūtas, viņas reflektē bailes, naidu, mīlestību un vēlas ar to visu paust, lai cilvēki vairāk domā, vairāk analizē, vairāk iedziļinās un galu galā katrs saprot, ka katrs var ņemt dalību stāstā par brīvību. Jā, un ja jau mēs runājam par mākslu, tad noteikti tam piestāv arī kāda performance, un tieši tāpēc piemēram šorīt ir arī Riks Fets. Ko mēs šorīt dzirdēsim, redzēsim, vai tas būs kaut kas, ko pēc tam projekta ietvaros arī atnākušie varēs baudīt? Šorīt jūs dzirdēsiet skaņdarbu, kas ir saistīts ar augsni, vairāk ar augšanu. Tas nebūs gan tas, ko mēs izpildīsim pēc dažām dienām ar arī cilvēku monokonti, kas ir ukraiņu mākslinieks, ar ko mēs uzstāsimies kopā. Bet par to darbu jāmin, ka ir interesanti sadarboties gan ar vizuālo mākslinieci, jo tas būs audiovizuāls darbs, kur tā kā vizualizācijas tiks spēlētas tad ar šīm te, podziņām. Katra podziņa tā kā dos kaut kādus signālus gaismas un vizuāļu inputam. Un šis darbs ir
Nu, viņš reprezentē, protams, šīs kara šausmas un to kaut kā tumsu, kas ir pārņēmusi šo laiku. Jo viņš ir radīts ar sintezatoru, kas tā kā strādā ar optisko uztveri, strādā ar gaismu un tādā veidā veido signālu. Un tad šis darbs vēl viņš ir tapšanas stadijā, vēl atbrauks ukraiņu mākslinieci, tad būs intensīvas pāris dienas, mēs pie tā strādāsim. Bet mums ir tāds kopīga tāda vīzija par tādu, tā kā bija kādreiz tāds shadow monster vai tāds ēnu briesmonis no tāda seriāla Stranger Things, kas pārņem visu realitāti un ir tāds vienkārši tāds briesmonis, kas tuvojās nāk, un tad tu it kā liekas, ka tu visu redzi vienādi, bet patiesībā tev ir tāda krēsla priekšā, ko tu īsti redzi, un tā man liekas, kad aptumšojās daudz cilvēku, un tajā visā pazūd tāda loģiskais prāts un izprata. Es atceros tajā seriālā to briesmonu, man liekas, beigās uzvarēja ar Metallica's Master of Puppets, bet ar ko tu uzvarēsi briesmonu? Lai skan! Lai skan! Jā, paldies.